Re, viss ēters ir te! Paula Stradiņa Klīniskā universitātes slimnīca izmaksājusi materiālo un morālo kompensāciju abām ģimenēm, kuru piederīgie tika sajaukti slimnīcas morgā pēc Ziemassvētkiem. Morgā pārbaude vēl turpinās, bet jau nolēmts, ka elektroniski lasāmas slimnieku aproces turpmāk izmantos arī, lai identificētu mirušos. Slimnīcā sola darīt visu iespējamo, lai šādi gadījumi vairs neatkārtotos. Tematam seko Aija Kīnce. Morga durvis ir atvērtas, katafalks gaida, apbedītā ieradušies pēc mirušā. Pagājušajā sestdienā Lielvārdē beidzot zemes klēpī guldīta Elze Biezā. Sieviete, kuru pirms tam apglabāja kapos Rīgā kā citas ģimenes piederīgo, jo morgā mirušās sajauca. Lai gan ģimenes solī vērsties tiesā, slimnīcai izdevies panākt izlīgumu. Izsaku visdziļāko nožēlu par notikušo un atvainošanos visiem, kas bija iesaistīti un kas cieta šī negadījuma ietvaros, un mēs esam veikuši dialogu ar visām iesaistītajām pusēm. Mēs esam snieguši visu atbalstu, kas no mūsu puses ir bijis iespējamais, un šobrīd mēs esam vienojušies par izlīgumu. Pārbauda morgā turpinās. Slimnīca to soli pabeigt mēneša laikā. Balstoties uz auditu, izstrādās rīcības plānu, bet ir skaidrs, ka turpmāk arī morgā skenēs aproces, ko jebkuram pacientam uzliek iestājoties slimnīcā. Arī šo procesu, kas ir mūsu morgā, arī digitalizēt un paļauties ne tikai uz darbinieku to, ka viņš izlasīja šo informāciju, bet arī, ka viņš viņu noskanēja, un dators vēlreiz pārbaudīja, ka šī pacienta dati sakrīt. Runājot par morga darbiniekiem, Muciņš uzsver, ka mazo algu dēļ kadru mainība ir ļoti liela. Jāatcerās, ka slimnīcā trešdaļa no darbiniekiem ir citu profesiju pārstāvi, kas tāpat ir nepieciešama, lai slimnīca funkcionētu, un bieži vien šajā jomā atalgojums netiek līdzi, un ir ļoti liela darbinieku mainība. Līdz ar to ir grūti nodrošināt kvalitāti, lai pie šādas te mainības, jo katreiz ir jāapmāca, un tas ir jautājums, ka mums jāpievērš uzmanību. Stradiņa slimnīcas morgā gadā vidēji tiek ievesti 2000 mirušo, vidēji 5 mirušie dienā. Covid laikā, kad mirstības strauji pieauga, morgs tika paplašināts. Taču pat ēka ir sena, arhitektūras piemineklis un renovējama. Arī renovācija plānota šogad. Aija Kīncainis, Kupč, Latvijas televīzija.